formas, kas ir nepieciešams, tā kā ir noteikts nēsāšanas termiņš, nevis 5 gadi, ja, kad ir reālais, bet tā kā viņš ir paredzēts, 2 gadi, ja, un ja tam cilvēkam ir vajadzīgs ziemas zābaku, viņam ziemas zābaku tiek izmēri nepieciešamā un kvalitātē tiek izsniegti, ja, un tad es neuzskatu, ka mūsu tā forma būtu neizskatīga vai vēl kādā lietā, ja, tas ir forma, mums ir laba, ja, ir, ja runa par kvalitāti kādu, nu tā drēbe tur ne katreiz varbūt atbilst, vai tie apavi ne katreiz, bet nu, kopumā tā koncepcija ir ļoti laba un īsti daudzas valstis, nu tā kā mūsu pie, nu, prasa, lai mēs parādām savu to formu, to visu, kas gatavo jaunu, ja, jo nu, no 92. Laikam gada, nu, bija jau kādas 3-4 mēģinājumi bija, ziniet, pirms sākumos bija tāda brūna forma, tad vēl kāda, un tad vēl, ja, tad bija šineļi sašūti, tādi gari, tādi un vēl tur. Bet, nu, tagad faktiski ir tas visas, tas spektrs formas ir pietiekami plašs, ir speciāli kombinzone, ja, kas ir pietiekami sali izturīgi, ja, un nu, vēl viņi mums tā kā bija krājumos, mēs tā izsniedzām vēl patruļu dienestam Rīgā un ceļu policijai, ja, kas strādā ne tieši uz ielas. Bet, nu, iet runa par to, ka mēs tomēr pa pēdējiem gadiem nekad neesam tādu, nu, bijuši nu, tā strikti, kad mums vienmēr pietiktu visi. Ja. Bet, nu, šajos apstākļos grūti kaut ko prasīt vēl papildus, bet problēmas ar formām, kas sevišķi skar ārējos dienestus, nu, kas strādā formā, tas ir runa par kārtības policijas jomu, ja, nu, viņas ir, protams, ja, un kā jūs sakiet, ka jums tur tā stacijā cepura vai tās jākas nav, es pilnīgi piekrītu, ja, un mēs tais vietās cenšam pamainīt tomēr, kur ir tādas, nu, kur tā publika stipri redz, ja, tādu kā lidosta vai stacija, nu, tas ir, nu, mūsu tā kā arī tas, nu, tas imidžs, ja, kad atbrauc vai ielido cilvēku, viņi redz, ka, nu, tam, ar tām biksēm nav viss tā kā īsti labi, ja, nu, tas ar tā nav labi, nu, saka, nu, tad jums te tāda valsts tāda stipra aizdomīga ir, ja, tur, un tad varbūt viņi iespaido arī, nu, tas tā globāli ņemot arī, vai viņš ieguldīs naudu vai neieguldīs, ja, tas kārtības sāk samūstāts ir. Un faktiski, nu, daudzas lietas, protams, mums palīdzēja, nu, NATO samits, kas bija 2006. Gadā, tad bija tie līdzekļi, ka mēs, nu, pa tehniskiem līdzekļiem mēs ieguvām, nu, ļoti tādu atspaidu, faktiski lielāko, kas ir bijis par mašīnas un, nu, visāda tehnika, ja, speciālā, un, bet, nu, viņi arī tagad ir pagājuši, nu, jau ir 4 gadi, ja, un tā kā, nu, 4 gadi faktiski morāli un tehniski noveco, nu, daudz, kas būtu jāmaina, ja tagad, nu, tās maiņas iespējas mums ir diezgan ierobežotas, un mēs tad, un tieši arī pa tām formām, ja, tur, ja mēs runājam par tādu vienību kā Alfa, ja, vai speciālo uzdevumu vienību Omega, ja, kam ir jāiepērk, jāatjauno speciālais aprīkojums ik pa laikam, ja, nu, nāk jau tā robeža, nu, ka tas aprīkojums tāds būs, nu, kaut kad jau viņš novecos, ja, un arī speciāliem līdzekļiem, tām pašām, nu, gāzes, granātām vai vēl kādām lietām.